Re, viss ēters ir te! Ukrainā pie Bahmutas turpinās sīvas kaujas, turpinās arī apšaudes Ukrainas teritorijā. Cik veiksmīgi Ukraina aizstāvēsies un atgūs teritoriju, lielā mērā atkarīgs no sabiedroto arī Latvijas atbalsta. Un lai apliecinātu, ka Latvijas atbalsts Ukrainai ir nelokāms, šodien vizītē Kijevā ieradusies Latvijas parlamenta delegācija. Lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu kolēģiem, kuri atrodas Kijevā, Inu Strazdeņu un Olofu Peršovicu. Lokarina. Šī ir pirmā jaunievēlētā Saeimas vizīte Kijevā. Kā tā tika uzņemta? Labvakar, Juze, labvakar, skatītāji. Nu, jāteic, ka Kijevā kopumā šī bija ļoti silta diena, lai gan ārā ir augsts, bet tādā emociju un attieksmes ziņā. Mūsu Saeimas delegācija ieradās ar vilcienu, jo zemes ceļi jau, protams, šobrīd ir joprojām vienīgā iespēja sasniegt Ukrainas galvaspilsētu Kijevu, gaisa telpa ir slēgta. Un uzreiz pēc ierašanās jau pirmā vizīte tātad Ukrainas augstākajā radā, lai iepazītos, lai satiktos, lai izrunātu ļoti konkrētas lietas un uzklausītu, ko tieši Ukraiņiem Latvija vēl vairāk var palīdzēt. Un tātad mūsu delegācijas kodolā Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns un arī tādu īpašu ļoti svarīgu komisiju vadītāju ārlietas, aizsardzība, Eiropas lietas un arī Ukrainas sadarbības grupas vadība. Tātad cilvēku ļoti konkrēti strādās ar Ukrainas jautājumiem. Un jāteic, ka mums bija tāda iespēja redzēt tādu unikālu mirkli, kā notiek sēdes augstākajā radā kara apstākļos. Ukraiņiem izrādās šī bija arī īpaša sēde tajā ziņā, ka viņi pirmo reizi satikās pēc Ziemassvētku pārtraukuma, lai gan ir karš, viņi saka, brīvdiena nav, bet šī bija tāda, nu, pēc tāda mazliet ilgāka pārtraukuma pašiem Ukraiņas deputātiem satikšanās. Un mēs redzējām, kā tā sākas ar himnu, tā sākas ar kritušo karavīru godināšanu klusumbrīdi, un tātad šis Latvijas pienesums, Latvija arī sēžu zālē, tā bija arī izdekorēta ar Latviju, ar karogiem, Latvijas karogiem, Eiropas Savienības karogiem, vairākiem cilvēkiem bija rokās lieli Latvijas karogu, viņi arī noklausījās Edvards Miltēna runu kājās stāvot, turot rokās Latvijas karogu. Un šī uzruna bija tik īpaši sirdis uzrunājoša Ukraiņas sirdis, tāpēc, ka tā notika Ukraiņu valodā. Un mēs varētu paklausīties fragmentu no Saeimas priekšsēdētāja uzrunas un arī kāds pēc tam bija emocijas. Šanovņi Ukraiņci, vi vže zaslužīli svoj... Zinu, ka Eiropā līdzās citu valstu karogiem lepni plīvos neatkarīgās plaukstošās Ukrainas karogs, kas nu jau kļūs par globālu simbolu brīvībai un drosmei. Jūs jau esat nopelnījuši savu vietu Eiropā, kas būs brīva, stipra, saliedēta, droša un plaukstoša. Dārgie Ukraiņu draugi, mēs palīdzēsim jums ar visu, ko varēsim. Latvija ir kopā ar Ukrainu. Kopā mēs uzvarēsim. Par brīvību, neatkarību un demokrātiju. Slava Ukrainai! Za svobodu, nežalēzništ un demokrātiju. Slava Ukrainai! Jā, tad tiešām ļoti silta gaisotne Ukrainas Saeimas zālē un tiešām ļoti Ukraiņi novērtē to, ka ir uzruna Ukraiņu valodā un Saeimas priekšsēdētājs arī uzsvēra mūsu palīdzību Ukrainai un arī pieminē Twitter konvoju, kas ļoti aktīvi sūta Ukrainai ļoti nepieciešamās mašīnas un vēl vairākus aspektus un to, ka ļoti Latvija palīdz un to Ukraiņi ārkārtīgi novērtē, pēc tam tiekoties ar medijiem sacīja arī Ukrainas augstākās rādas priekšsēdētājs. Es vēlos atgādināt, ka Latvijas parlaments ir bijis viens no pirmajiem pasaulē, kas ir pieņēmis svarīgus politiskus lēmumus, to starp atzīstot, ka tas, kas notiek Ukrainā, ir genocīds pret Ukraiņu tautu, kā arī atzīstot Krieviju par valsti, kas atbalsta terorismu. Es vēlos arī pateikties Latvijas parlamentam un Latvijas tautai par to, ka tā atbalsta Ukrainu dažādos veidos, ieskaitot militāro, finanšu un humāno jomu un arī atbalsta sankcijas pret Krievijas federāciju. To, ko Latvija dara mūsu kopējās uzvaras labā, mēs, visa Ukraiņu tauta, ļoti jūtam. Šī
Jā, Inna, un parlamentārieši tikās arī ar Ukrainas premjerministru Denisu Šmihaļu un prezidentu Voldemiru Zelenski. Kas tika pārunāts šajās tikšanās reizēs? Jā, tiešām abi šīs augstākās amatpersonas atrada laiku tikties arī ar Saeimas deputātiem un tikoties ar premjerministru Denisu Šmihaļu. Arī ļoti tāda praktiska saruna par to, ko vēl varētu palīdzēt Ukrainai šajā grūtajā laikā. Viņš arī pateicās par tādu jau Latvijas ieguldījumu vairāk Ukrainas pilsētu, noteiksim tā atjaunošanā un ar palīdzību, tāda ļoti konkrēta palīdzība Ukrainai. Un līdzīgi arī prezidents Vladimirs Zelenskis, kuram šis ir ārkārtīgi grūts laiks. Mēs arī dzirdējām ziņu sākumā, kas notiek Bahmutā un citur, bet arī viņš nezaudēja cerību un pateicās Latvijai par ārkārtīgi svarīgo palīdzību, esot kopā ar Ukrainu līdz pilnīgai uzvarai. Jā, Inna, un katru dienu, protams, mēs saņemam aizvien jaunas ziņas par to, kāda situācija ir frontē un atsevišķās pilsētās, un jo īpaši arī tevis pieminētajā Bahmutas apgabalā, bet kāda situācija ir Kijevā šobrīd? Nu, jāteic, ka pēdējās dienas ir bijušas, kā saka, kijevieši paši salīdzinoši mierīgas, gaisa trauksmes ir bijušas pirms dažām dienām. Tas, ko šeit ļoti var manīt, ārkārtīgi cilvēku taupa elektrību, teiksim, metro pārējas ir tumšas, daudzos veikalos nav elektrība. Ārkārtīgi, nu, tiešām taupa ir augsts, mitrs un pat ļoti grūti iedomāties, kā tas ir, kad ir elektrības pārāvumi, jo projām šis sekas pēc Krievijas aktīvās bombardēšanas ir. Un Ukrainai tāpēc un arī Kijevai acīm redzami ļoti svarīgi ir arī palīdzība ģeneratoru veidā, jebkāda, kas var palīdzēt pārvarēt šo ļoti skarbo ziemu. Ilze? Jā, paldies. Tātad par Latvijas parlamentāriešu vizīti Ukrainā ziņoja Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Inna Strazdiņa un Olavs Perševics.